dans la proie, dans la proie. Un sourap.fr. Diena klāt, tikai nav ko aicināt, pasēdēt un palīgsmot, piedzerties un padējot, tomēr sāku galdu klāt, pats ar sevi parunāt, pasēdēt un palīgsmot, piedzerties un padējot. Tu jau piezvanī, skaistai meitenei, kas mīl, pāri ielai dzīvoklī, kuras vārds ir Natalī. Varētu jau varētu, tad mēs abi dejotu, sēdētu un līksmotu, piedzertos un gulētu. Mani jau sēd.
tavas rokās nobrūšās. Skriedot pakaļ līdzi tām skaitļu kombinācijām. Mana mīļā Natalī, tevi nevar sazvanīt. Nāksies vienam pasēdēt, piedzerties un pagulēt.
searching for salvation. Can we find our way back, way back? Caught up in confusion, need a resolution. Can we find our way back, way back? No more running, no more running, no more chasing. No more running, now I'm running out of patience. Caught up in confusion, need a resolution. Can we find our way back, way back? For salvation, can we find our way back, way back? Caught up in confusion, need a resolution. Can we find our way back, way back? No more running, no more running, no more chasing. No more running, now I'm running out of patience. Caught up in confusion, need a resolution. Can we find our way? Меня не будет, мои песни, моя память. Но пока я здесь, но пока я здесь.